mēs esam Lubānā. Dabas tā kā aivieksnes ozoli. Šeit ir tā kā, var teikt, Lubānas sirds. Nu, man katrā ziņā mīļākā vieta. Redz šito? Govs raks nolauza pret sili. Un mēs pielikām, noflaksējām un pielikām pie riteņa. Ragainais tārķis saucas. Lubāna ir tāds ļoti liels ciemats, bet maza pilsēta. Pirmajā skolā man bija tāds bēdīgs gadījums. Es tur ārdījos trakoju visādi. Nu, bija viegli, es vēl projām esmu diezgan viegli aizskaitināms, bet nu, tajā brīdī tas bija tāds, to dienas grāmatu man vairs negribas lasīt, tur daudz tā visādi. Es biju tādā šokā, ka es atradu vienu nedēļu, kur nebija piezīmju. Bija tāds, kā nav piezīmju, tas nevar būt. Jā, un tad mammas draudzene kaut kāda bijusi, bija te, Kalnu skolā. Un teicu, baigi forš. Un mammai jau tā liela pa skolu sāka nepatikt. Un viņa mani aizsūtīja uz šejieni. Jā, un tad es satiku te Māri. Kokapstrādes skolotājs viņš tie bija. Paņem, Matīs, tos palikņus, kas ir iebraucamie iekšā no šķūņa. Ko? Ā, tiesa. Jā, jā, jā. Priekš arī? Ko? Priekš. Jā, jā. Teiks, vai jā. Pagē. Iesprūdes. Vienkārši katram jau savus viedoklus un katram sava uztvere, katram savas prasības uz dzīvi. Vienam viņas ir augstākas, vienam ir zemākas. Un ja tu padzīvo kaut kādu laiku mežā, nu, nav svarīgi viens pats vai komandā, tad jau tu vairāk iepazīsti tos procesus un saproti, cik maz tev ir nepieciešams, lai dzīvotu. Nu, visu to mēs varam dabūt. Nu, nauda. Vai akmens laikam tā bija nauda? Visu ieguva maiņas procesā. Paziņas, draugi, apmetni no viena no otras. Viens nomadīja zvēru, apēda gaļu, ādu iemainīja pret kaut kādu dzinteri no piejūras vai kaut kādu darbarīgu. Tā tas viss process. Man patīk bez naudas reizēm padarboties, kaut kādas lietas iemainīt. Mēs jau dzīves kokus nezāģēsim šodien. Mēs jau tīrīsim upi, kur jau būs koks sagāzušies. Tā kā kokam sāp. Jā, nu tas pats arī, mēs jau arī ēdam gaļu. Tikpat labi, jā. Mēs ķeram zivis, mēs arī nogalinam. Mēs jau tāpat regulāri atjaunojam to resursu, un ja mēs skatāmies procentāli, tad meža pieaugums jau ir stipri nācis klāt Latvijas teritorijā. Tā nav tā, ka mēs te visu izdīrājam ārā. Varbūt tur atšķirās kaut kāds vecums meža, bet viņš jau tiek regulāri atjaunots. Koks ir labs izeja materiāls arī. Nu, tāda egoistiska rīcība ir kaut kādā mērā, bet no otras puses tā ir arī, nu, izdzīvošana cilvēkam. Nu, nekas, nu, tev nevajag atkal tur filozofēt. Ieliec un viss, un braucam, palīdzēs nonest lejā. Ok. Tev pa smiltiņām. Šitiem, nesam riņķī. Jā, mēs esam draugi. Viens otram palīdzam kaut kādā veidā saskatīt lietas. Katram kaut kāds savs piedzīvotais stāsts, un tad ir forši daudz sarunas.
katru vasaru man ir kāds cits dēls, jā. Un tā sanāca, kad vieta sagāja tā, kad es teicu vasarā sārnēm, ka es pie viņa strādāšu un mācīšos būt pa vīrieti, redzēt laukumu. Upe man ir dzīvība. Ja nav upes, tad es mirstu. Man liekam, meža stāsts, mans, tas ir mans kaut kāds atelpas mirklis no ikdienas. Tas tāpat, kā es nevaru iztikt bez upes, tāpat arī nevaru iztikt bez meža. Jā. Vienkārši šī te pabūšana mežā, pasēdēšana klusumā vai ieklausoties apkārtējās skaņās, kas te notiek. Jā, te netālu ir arī pēc statistikas datiem noteikta vieta, kur ir neapdzīvotākais punkts Latvijā. Purva vidū vienu laiku tas bija baigi aktuāli. Cilvēki brauca apskatīt to vietu, sagaidīt jauno gadu. Nezinu, kaut kādus 6 gadus es sagaidīju jauno gadu tajā vietā. Jā, kādreiz tas bija apdzīvotākais mikroreģions Eiropā, akmens laikmetā. Šobrīd tur nav neviena izņemot zvērus, purvus, mežus, pļavas. Un te ir beņķītis smuks uztaisīts, pasties. Šitas baigi labais, tā kā speciāli. Nu, vai zinu, no kurienes viņi atpeldējuši ir, bet... Te jau var sēdēt stundām un skatīties. Galvenais iemācīties, ieraudzīt ir. Jā, nu tas jau puišiem svarīgi ir. Kas? Nu, lai mēs neesam šīs zemes, nu, neizaug par šīs zemes kārtējo patērētāji. Nu, viņam jāredz laukums ir, viņam jāsaprot dabas procesi, kā viss notiek, cik daudz mēs varam tajā iejaukties un cik jāļauj pašai dabai izplēsties un darīt savu darbu. Jā. Nu, cilvēks dabas, nu, ar salīdzinājumu vārdu māte dabu ir, nu, puteklītis visumā. Tur daba spēlējas ar mums tā kā grib. Mums jau liekas aizbrauksim uz Itāliju vai uz Ameriku, tur pastīsimies kaut kādu tur, nezinu. Wow. Tā kā grūtības negribas pārvarēt nevienam tā. Bet, ja tās grūtības pārver, tad to dabas skaistumu arī ieraugi. Īsto dabas skaistumu. Caur grūtībām jau tu un caur grūtībām jau tu arī mācies. Jo lielākas grūtības, jo pēc tam tev ir lielāka pieredze. Lielāka pieredze un tu esi spējīgāks izdzīvot kaut kādos dažādos apstākļos. Jāiziet no tāds nodrās teiciens, iziet no komforta zonas, jāiebrien ūdenī. Ok, tagad Matīs, nesīsim augšā nu, kaut kādus metrus divus uz valnīti, liekam un... Laivu? Nē, zāģēšu klučus, jūs nesiet augšā un... Malka, tad, kad pacelsies līmenis, tad mēs varam izvest ārā, būs malka. Man liekas, svarīgi šiem te puikām dabūt kaut kādu atbildības sajūtu par lietām, ko viņi dara, kas šobrīd, man liekas, daudz kur pietrūkst rūpēšanās par apkārtējo vidi un cilvēkiem, kas ir apkārt, iedot viņiem kaut kādu motivāciju un iemācīties darīt lietas, nu, kas vīriešiem varbūt nav raksturīgi, 10 lietas vienlaicīgi.
Tagad jau baigi moderni visiem. Tā kā iet tajā dabā un viss tur smalkas klozītes, Gore-Texas, un tad viņš jau neko neredz vairāk. Kā savas mantas sapirktās, un te viņi iet, man ir bijuši gadījumi, te viņi iet tajā pārgājienā un divas dienas vienkārši apspriež savas mantas, viņi jau neko neredz apkārt. Un te ik pa laikam kādam jāatgādina, jāpasaka, pasties tur. Tā, bērniem arī svarīgi iemācīt redzēt lietas dziļāk. Nevis vienkārši braucam upi, bet nu, braucam un vērojam jau aiz katra pagrieziena kaut kāds cits stāsts. Nu, pasties tev uz priekšu. Nu, pasties, Jādīt. Skaisti, vai ne? Mm-hmm. Stundām var skatīties. Sēdi un tā kā lasi grāmatu. Pieeji tuvāk, apsties. Uz kartītēm tādas var likt. Pievilc tā kā lupa. Viņš jau kaut kad gāzīsies, bet nu netik drīz. Viņas paliek mazāk, tās pudeles. Nu, pēdējā jau vispār bija izgāstuve. Nu, mēs savācām, jā, bet ir kaut kādas upes, kur katru gadu ļoti daudz savācām atkritumus atkarīgs no reģiona. Un ir kaut kādi posmi, kur viss ir smuki, tīri. Cūkas jau ir tīrīgas. Cūks jau ir tīrīgs dzīvnieks. Tas, kas ir to darījis, tas sapratīs, jo reāli, ja tu iztīri kaut kā to upes posmu, un, protams, ka tur ir arī kaut kāds sautīgās intereses, lai pēc tam viņu mēs varam nobraukt to upi. Ļoti bieži arī tā notiek, bet, kad atbrauc viņš un pasaka tā ar čukņu, bet ir arī, kas atbrauc un viņi sāk dziļāk to iepazīt un viņiem sāk patikt tas. Ir arī gadījumi, kad cilvēks pārvācās no pilsētas laukiem. Mans gadījums. Jā, kur gadījums viens sēž blakus. Nu, redzēs. Pilsētā nav tas. Pilsētā satiks vai mašīnas, viss tik moderns. Tas daba, cik tev aizie pie upes un tāpat ir viss ar pudelēm. Tu pat nesīju to dabas smaržu, tu aizēji pie Daugavas, tur visi braukā motoru vai vēl. Tā upe ir tā kā reļu pilna. Tur, nu, tur nav tas īstais, tas cilvēka gars. Cilvēkam ir jādzīvo dabā, nevis kaut kā, nu, tas ir manas domas, bet... Nē, man liekas, pilsētā dzīvojot, reāli, tu par visu, tu esi atkarīgs no ļoti daudz no citiem un iznāc tāds kā patērētājs, jo par visu tev ir jāmaksā. Šī gadījumā šeit mēs esam tā kā nedaudz anarhisti, ja mēs varam dzīvot un baudīt visu tā kā mēs to gribam. Jo te mēs varam izaudzināt kartupeļus, burkāns, parizāni, uztaisīt dārziņu un dzīvot neatkarīgi no citiem. Smuka, vai ne? Mm-hmm. Mazās upes vienmēr smukākas. Katrā upē savs skaistums, jāmāk tikai ieraudzīt. Man ļoti patīk tā gultne, kur akmeņi. Vienmēr, kad es biju mazs bērns, man likās, ka kaut kāda dārguma tur apakšā, bet smuki jau arī bez dārgumiem tur labi. Dārgumi jau mēs šodien atradām, pasties laivā ilgām. Man kokapstrāde vienmēr patikusi.
Es iepriekšējā skolā nogāju vienīgā vieta, kur es tā normāli pavisam uzvedos. Tā bija kokapstrāde. Un es tur nogāju 5 gadus kokapstrādē. 13. Tas bija vienkārši nevaldāms. Vispār nekādas paškontroles. Man jau ir arī tā problēma, nu, tas jau tā. Tikai tāds attaisnojums varētu teikt. Uzmanības deficīts laikam, vai uzmanības deficīta sindroms. Kaut kas tam līdzīgs. Un mana mamma šādi pa psihologiem visādiem vadā un ārstiem, bet ne jau tas palīdz. Cilvēki šeit. Citāda atmosfēra. To nevar izskaidrot. Vienkārši padzīvot šeit un saprot to. Tā nav izskaidrojums līdz galam. Tas bija tieši tas, ko es tikko gribēju teikt. Jā, daba dziedē. Te ir tas, es varu saņemt to, es varu to cilvēka mežonīgo garu, kas ir nevis tāds, kā izpausties tur, būt nesavaldīgs un ārdīties, bet tā kā to, tā daba. Te es dabūju dabu, es dabūju upi, es dabūju laivošanu, jo pirms tam man nekā tāda nebija, nekā, kas mani tā līdz galam interesētu, atskaitot kokapstrādi. Kokapstrādi aizslēdza pēc tam. Un tad es arī aizgāju no skolas pēc 5. Gada, kad kokapstrāde aizslēdza. Es esmu Jānis. Es esmu no Jūrmalas, no Lielupes. Dzīvoju pavasaru Lubānā. Mācos Kristiāna Dāvida pamatskolā, jeb Kauna skolā. Mani vienaudži, viņiem ir elektroierīces, viņiem ir paralēlā realitāte. Viņi nepamana šito visu. Mums jau bija tas pārbrauciens pa pedezi. Mani vienaudži tur ai, apdegu, ai, dunduri, ai, cik briesmīga dzīve, ai, cik viss te ir ļauni un šausmīgi. Bet to skaistu viņi tā ir nepamanīja. Viņi neskatījās tur apkārt uz kokiem, uz tam pašām sakņām, ko man Māris teica. Tas to dabas skaistumu nevis traucēktus. Es jau arī no sākuma tāds pats. Ak, vai iesim barot dundurus un odus. Pievelkam, spaņu brīdināšu, paņemsies galvas viņa. Ir! Jā! Mana līdaka! Labu čos! Super! Malac! Pirmā līdaka! Mana līdaka! Neņem! Veci, paskaties! Viņa ir tik māra! Viņa ir tik māra! Kilogramu 4 kārši! Es jau tā vienkārši pārpēc, kā man stāvs, super! Jo mums Jūrmalā līdaki jau tas ir, tā ir tā ierastā zivs. Kā izrādās aiviekšte arī. Zālēs. Nu, Māris dara ar mani to, ko manam tēvam nav laika. Viņam ir mans tēvs ir tipisks pilsētnieks. Viņam ir nauda, darbs, bizness. Nu, un šādi tad es. Ļoti šādi tad. Es samierinājos, bet nu, es viņu diezgan saprotu. Nu, viņam ir arī sava tā draudzenes ģimene. Tā kā es viņu par to nenosodu. Tā tam dažreiz jābūt.
rezultāti, tā kā šodien mēs apmēram bijām ar puikām pārgājienā. Un tas ir aptuveni 3 dienu pārgājiens pa šādu te apvidu, kur ir gan biezoknis, gan purvi, lāmas, akači. Ir apvidi ļoti viendabīgi ar bērdu audzi un tur atrasties bez kompasa ceļš šādā nomākušās dienā. Ir riskanti, jo tu vari iet visu laiku uz aklī, īpaši nav pēc kā vadīties. Kompasa vai navigācija, jā. Un tad, ejot pa šādu te apvidu dienu, varbūt, jā, ir bijis gadījumi, kad mēs ejam dienu. Nu, cilvēkam tas prāts sāk strādāt pavisam savādāk. Nu, respektīvi, ar vienu dienu ir par maz. Ja iet divas, trīs dienas, tad jau cilvēks atslēdzās no visas ārpasaules, un viņš jau sajūta to visu apkārt pavisam savādāk. Viņš pats iekšēji mainās. Nu, tas jau ir mieru darbībā. Abas divas lietas ļoti svarīgas. Gan skola, gan arī šī te dzīves skola ļoti nepieciešama, jo bez dzīves skolas jau izlasot mēs varam ļoti daudz grāmatas izstrādāt, izfantazēt savā galvā dažādas ilūzijas un bieži vien iekrist uz to, bet tad, kad tu esi izgājis ārā un izmēģinājis visu to uz savu sādzi, tad tas ir daudz nopietnāk. Viņi ir izdzīvojuši šo te vasaras stāstu un es nevaru teikt, ka tas ir mans nopelns, tas ir, protams, šo puiku nopelns, bet no manas puses varbūt ir bijusi kāda šī te Artava, kas viņiem ir palīdzējis nokļūt līdz tam neatlaidību un vispārējais. Rīdzinieki, viņiem ir pilsēta, viņiem ir tā laicīgā dzīve. Viņiem tikai nauda, biznes, darbs, māja, nodokļi, viss. Nauda. Tas ir tas, ko viņi pamatā balstās. Visiem vajag, bet tas man nav primārais. Kas tur bija pa Ukrainu? Es biju aizbraucis, palīdzēju vest humāno palīdzību cilvēkiem. Iestādījām mežu pushektāru mājapceļā Ukrainā. Kad šīs kara zonas tiek atbrīvotas, viņi jau ļoti ātri mēģina, lai aizmirstu šo karu. Kaut kādā veidā to paslēpt, nokrāsot žogus ar puķītēm, kur ir, piemēram, eksplodējušas kaut kādas bumbas, un viņš ir sacaurumots un novākt šos grūžus visus, atjaunot ēkas, mājas. Tas pats arī attiecās par mežu. Ka šādā veidā tu tā kā sakārtojot šo te vidi, arī paralēli aizmirsti. Un nedaudz, kas ir noticies šajā te apvidū. Nu, ja es skatos savu dzīvi un kur es gribētu būt, pirmkārt, būt makšķernieks, tas ir ļoti tāds, tā kā saka, diagnozes mūžu. Pavārs praktiski, tas palīdz, profesija jau vajag. Pārstaisītā mājā no koka. Tas tās dzīves materiāls. Tas ir tā kā dzīvo dzīvā tādā. Viss apkārt tev ir dzīves. Pat nozāģēts ko, kas ir dzīves. Iet mežā, iet pārgājienos. Noteikti, es gribu braukt uz Aļasku. Es gribu braukt tas adrenalīns, ko. Tām laivām. Es jau tagad saprotu, ka, ja es tagad aizbraukt, tad tur drīzāk otrā dienā jau mēģināt to aiziet projām, kas nav iespējams, bet nākotnē es ļoti gribētu braukt uz turieni. Tas ir tāda sapņu vieta.
Mans meža stāsts būtu tāds, tā kā tu ej tajā mežā, tu skaties visapkārt koki. Parasti cilvēki iet cauri, nu koki. Bet tas mežs, tas ir tā kā dzīvība, tāda dzīvība, kas, nu, nezinu, neapzināta. Viņa nav, ir skaisti, tāpēc, kad viņi koks necenšas tur iztīties smukāks vai kā cilvēki tur visādi. Koks, viņš pats par sevi. Un tas pats par sevi, tas liek viņam iztīties, nu, ļoti skaisti. Un mežā tas ir to daudz, tas ir daudz to pats par sevi. Skaisti izskatās.